Fotogrāfija ir vienmēr bijusi man tāds tuvs draugs. Jau kopš 16-17 gadu vecuma es esmu nodarbojusies ar tādu kā gan fotogrāfijas saprašanu, gan analizēšanu, gan pati bijusi tā kā kameras priekšā, gan kameras otrā pusē. Un skaidrs, ka es ātri atradu vienu valodu kopīgi ar Instagram, jo tur ir fotogrāfija, un tur ir tā fotogrāfija neprasīja neko daudz. Man tā kā ļoti, ļoti patīk kolekcionēt bildes, kolekcionēt atmiņas fiziskā formātā, gan vairāk. Bet es atradu to Instagram sev tādu kā atskaites punktu. Es atceros pat pirmo bildi, ko es ieliku, bija es savam mazajam brālim, kuram tajā laikā bija 1 gads. Es tikko biju iestājusies aktieru akadēmijā un vasaras beigās, jeb septembra sākumā, es viņam lasīju antīgo grieķu mitoloģiju. Un es domāju, nē, šo bildi es uztaisīšu selfijā un es ielikšu kā savu atskaites punktu. Šī platforma sāka kalpot man kā tāda manis pašas reklāma. Un tad mēs aizgājām ar Oskaru tajā jau virzienā. Jo mums šeit Latvijā nav aktieriem aģenti vai nav neviens tāds. Ja tev nav sava režisora, tev jāmāk sev kaut kā pašam piedāvāt un tā. Mēs redzējām iespēju, ka caur šo platformu mēs varam kaut kā uzrunāt auditoriju, kas iespējams interesētos arī par mums darba ziņā. Tā arī īstenībā tas sākās. Nu, es neizdomāju tā, es ar to pelnīšu naudu vai kaut kā savādāk diez vai. Tas vairāk man saistījās ar to iedvesmu, ar to domu, ko es gribu nodot cilvēkiem tālāk, lai... Jo man pašai palīdz cilvēki, kuri iedvesmo man dzīvi dzīvot. Un tad es arī gribēju būt viens no tiem. Gribētu saukt šo influencerus par vairāk kā nevis tur ietekmēls vai ietekmētājs, bet iedvesmotājs. Man tas ir iedvesmotājs. Respektīvi, es redzu, kā cilvēks tur parāda savu dzīvi, kā viņš viņu redz, kā viņš grib, lai viņu redz. Ja man tas iedvesmo, es viņam sekoju, es iedvesmojos no viņa un tā vēl ir projām. Es vienmēr ir bijis par dzīvesveids, es teikšu godīgi, jo... Viens ir tas, kā jau es minēju, ka fotogrāfija bija mans labākais draugs. Tas man nāk viegli. Nu, fotografēt kaut ko ievietot, tad man nav vajadzīgs nenormāli daudz laika. Tagad jau vairāk tas paliek kā tieši darbs. Nu, tā kā, jo ir kaut kādi līgumi, kas ir mani sadarbības partneri jau ilgus gadus, ar kuriem mēs reāli slēdzam līgumus, es maksāju valstī nodokļus un tas tiešām paliek par darbu. Un tad gan ir jāplāno tā kā secīgi, jo ik pa nedēļā ir plāns un tad tev ir jāīsteno kaut kādas radošās savas idejas. Un tām idejām ir jābūt un pie radošām idejām ir jāstrādā. Citreiz ir tā, ka tu tā kā redzi to ideju un tā kā ir sajūta. Es nezinu, es sagatavoju, saģērbjos un mēs izējam ārā fotografēt un aiziet. Tur nav tāds lēņķis, nav tā gaisma, nav tās kaut kas pa vidam. Un tu sāc saprast, ka viss ir slikti un tu sāc strīdēties. Nē, tu fotografē tā. Un viņš saka, nē, tu stāvi šitā, nē, davai kaut kā vēl citādāk. Nē, tu vēl kaut kā citādāk. Un īstenībā paiet šausmīgi daudz laika un darbu, un tev liekas, nu tā es nomocījos. Un kam tas viss un beigās tas rezultāts vēl ir slikts? Un tev ir tāds, ai, vispār. Un tad tu kaut kādā citā dienā ņem vēlreiz un to dari. Tāpēc, ka nu, tas viss, saka, kā kur diena. Tas kā paveicās. Un tas, starp citu, parādījās tieši COVID-19 laikā tā lielākā aktivitāte, ka tu pamani, ka īstenībā tie cilvēki ir tik daudz, kas redz katru dienu, tavu dienu, ka tas ir īstenībā baisi. Nu, tā kā, nedaudz. Un tas liek aizdomāties, cik atbildīgam jābūt par to, ko tu saki vai ko tu rādi vai kādu sajūtu stāst. Es tagad nedomāju, ka man tur kāds teiks, tu esi influencer. Nu, es vēl projām pie tā pierodu. Man liekas tā kā, nu, jā, es tā kā ielieku, kas man patīk, un tad tu pieķersi pie domas, tā kā tu ieliec kaut kā. Dažreiz ir kaut kādi baigi tā kā tādi uzrāvieni. Tu kaut ko ieliec, un tad par to ir ļoti daudz cilvēkiem viedoklis. Un tad tu atceries, ka, ak, Dievs, Ieva, taču ir... Tas īstenībā 58 tūkstoši cilvēku redz, ko dienā dara. Taču domā. Un tad tāds, jā, pareizi. Jo es tā par to nedomāju. Man tāds, tā kā, nu, diena. Šodien tā, rīt būs kaut kā citādāk.
Tas mans parametrs ir vienmēr bijis būt godīgam. Būt godīgam, tāpēc arī es necenšos nemaz savu dzīvi padarīt vai nu skaistāku, vai nu tur, nezinu, nesko parādīt tādu, lai it kā ir reālāk. Es dzīvoju tādu dzīvi, es esmu romantiķi, es esmu mazliet tāda naiva, nu es esmu tāda. Nu, daudz saka, oj, tu tik skaisti, tu tik skaisti. Es uzburu tāds ikdienas, es jau varētu to nefilmēt, tāpat būtu vīrs var apstiprināt, ka man vajag to, ka man vajag šito, ka es esmu tāda. Tas ir normāli. Tāpēc es saku, būt godīgam, man liekas, tas parametrs un tad jau ir baigi labi. Protams, atmaksāts saturs, kas ir līguma saturs, tas ir obligāti jānorāda, ka tā ir reklāma, jo nu, es uzskatu, ka tas vienkārši godīgi pret sevi, tas jau nav pret citiem, vienkārši, kāpēc, lai es cilvēkiem stāstītu, ka tas ir manā ikdienā, ja tas nav, ja man to iedod pamēģināt, ja tā tiešām ir reklāma, man arī tā ir reklāma. Jāsaprot tas, kāpēc tu to dari, nu, vai tu gribi noslēpt to un tā kā, es esmu tas, kurš slēp šīs reklāmas, jo es esmu tik godīga, viss ir manā dzīvē, nu, būsim godīgi, tā kā, nu, ja tu nodarbojies šo profesiju, kas jau ir tā kā gandrīz kā profesija, tur, es nezinu, diez vai augstākā izglītība ir šajā visā, nē, bet, nu, es to saucu sev par hobiju. Ja tu nodarbojies ar šo hobiju, tad agri vai vēlu, tu sastapsies ar to, ka tev piedāvās kaut ko reklamēt. Tas arī ar to viss ir saistīts. Tas kāpēc jāslēpjās? Nu, tā kā, mēs cilvēki, es varu atļauties teikt, mēs neesam muļķi. Jā. Mums nevar tik vienkārši apmānīt. Mēs taču redzam. Mēs taču arī redzu, ka tur kāds aizbrauc, nezinu, ceļojumā, kāds viņam par to samaksājas. Ja arī viņš to nestāst. Es redzu pēc satura. Par lietām, par kurām es nezinu, es droši vien, ka nerunāšu publiski plaši, tāpēc, ka es neesmu kompetenta tajās spriest, un es arī necenšos būt. Nu, labs piemērs būtu treniņi. Piemēram, es trenējos, es tos darīju, kopš es sevi atceros, un ja kāds man Instagramā pajautā, padalies ar savu treniņu programmu, es visdrīzāk padalīšos ar saviem profesionāļiem, fizioterapeitiem, studijām, kuras esmu gājusi, vai treniņu veidiem, kurus var apmeklēt, lai iemācītos, nekā es došu padomu šajās lietās, jo uzskatu, ka es neesmu profesionāls, līdz ar to es nedrīkstu nemaz apkārt mētāties ar saviem, nu, pamēģini šitā vai pamēģini tā. Tagad man ir šī vērtība, man ir ģimene, šī vērtība man ir mammas un dēla laiks, mammas bērna laiks, mammas laiks. Un tad arī jūs, kā saka, manos sociālajos tīklos to arī redzat. Par tām es runāju. Sveiki, sveiki. Mani sauc Leonards. Es ļoti priecājos par savu ģimeni, par savu mammu. Paldies viņai, paldies maniem atbalstītājiem. Paldies visiem, kuri sūta man preces un visiem sekotējiem bučiņās. Čau! Vislielākais jau paldies, ne, bet tas ir jāpasaka. Tas man ir jāpasaka. Ir manam vīram, Oskaram, ģimenei manai, tāpēc, ka viņi ir man lielākie atbalstītāji. Viņi ļauj man to darīt, viņi ļauj man viņus izmantot. Tā kā Oskaram, Oskar lūdzu, vai tu varētu, vai es tev varu palūkt kaut ko vienu? Nu, tu varētu man tā kā nofilmēt vai, nu, tā kā šo ideju, un viņam tāds, kā tu to redzi, un es tā kā, un tā, un tā, un tiešai, es jau viņu laiku arī paņem. Tā kā vislielākais paldies maniem tuvajiem cilvēkiem, mīlu, ļoti mīlu.